labākās lietas dzīvē noteikti nejauši, man liekas. Nu, tā, īpaši, ka tu esi jauns un ka tu esi atvērts iespējām. Un tā bija tāda liela nejaušība, bet arī, teiksim, kā es mācījos filozofiju, un tā arī bija nejaušība, principā. Nebija tā plānots jau no bērna kājas, ka es gribētu mācīties filozofiju. Bet animācija tā bija liela nejaušība. Es biju beidzamajā kursā, piektajā kursā filozofijā Maskavas universitātē. Un viena lieta, ko mēs visi bijām filozofi mācījušies, ir tas, ka patiesība, ko tu māci šodien, rītā vairs būs mēli. Nu, tā tas ir. Un tā doma to, ka es ar autoritāti varētu iet un stāstīt jauniem studentiem, cilvēkiem, kaut kādas patiesības absolūtās, jā, tādas, kuras rītā es droši zinu, ka vairs nebūs patiesības. Man tāda iespēja gandarījuma nesagādāja. Un arī tas, ka tajā padomju laikā filozofija bija tomēr propagandas departamentā. Un tev bija jāmazgā. Mani mācīja, man kāds skalot smadzenes, jā. Un tad tev bija, protams, jāiet un jāskalo šīs smadzenes pašam. Un man tā doma par to smadzeņu skalošanu tā īsti nepatika. Un arī tas, ka man būtu jāuzspiež savu autoritāti cilvēkiem, citiem cilvēkiem, man arī nepatika. Un es īsti nezināju, kādas man bija alternatīvas, kas vēl varētu būt, ko es varētu darīt. Un man viena draudzene paziņa, kuru kļuva par slavenu dziedātāju Krievijā vēlāk, viņa teica, tev man ļoti patīk tava ķiņķieziņa uz tavās burtnīcas, un lekcija vietā es zīmēju ķiņķieziņas. Viņa teica, es gribētu tos ķiņķieziņas redzēt, lai viņa kustās. Tu vajadzētu iet uz animāciju. Nu, es par animāciju neko tādu daudz nebija dzirdējis, man likās, ka vienmēr kaut kāda ruķīša viņa sataisa, jā, no kāda tādā brīnumainā kārtā viņa top, bet man likās, ka tas bija labāka doma nekā pasniegt filozofiju. Un es sazīmēju to portfolio, ko es varētu rādīt cilvēkiem, tos ķiņķieziņus sakārtoju tādos, tādos tā kā storyboards, tādās stāstos. Un sāku rādīt tos cilvēkiem, bet tajā procesā, kamēr es zīmēju šos stāstus, es sapratu, ka tā ir tāda nodarbošanās, ar ko es varētu nodarboties ļoti ilgu laiku. Tā man tiešām paņēma manu fokusu, manu uzmanību, manu to... Tā bija tāda mīlestība, no pirmās uzmetiena, tas bija tas, ko es gribu darīt. Bet to es neatklāju līdz tam, kamēr tas... tika tā nejauši piedāvāts. Bet sanāca arī iepazīties ar tiem krievu vai padomju animatoriem? Nē, diemžēl nē, tāpēc, ka tas bija pirmkārt tas, ka es šo portfolio apstaigāju dažas studijas Maskavā, bet viņi, protams, nojauta manu latviešu akcentu un teica, ka viņiem vajadzīgi animatori, kuriem ir Maskavas pieraksts. Otrakārt viņi teica, ka manas tās iemaņas, jā, jo es jau nemācījos zīmēt, es zīmēt nemāku principā. Viņi teica, ka manas tās zīmēšanas iemaņas nesot pietiekami stipras, lai varētu es būt animātori. Viņi teica, ka tev labas idejas ir, bet tev nav šīs iemaņas, zīmēšanas iemaņas. Tu varētu būt režisori, bet ne animātori, un tas tā arī. Un tad es aizbraucu uz Latviju, parādīju Rīgas animācijas filmu studijā Anastiem Bērziņam un Rozies Tiebrai. Viņi teica, ļoti skaisti, tu varētu būt taču režisori, tikai mums nav režisora vietas. Un es sāku ar zemāko pozīciju, kas bija pieejama studijā, kas bija celulīte krāsotāja. Un es biju ļoti slikta krāsotāja, jo kā filozofi, kā cilvēks, kas mācījies filozofiju, 25 gadus mācījies pelnīt maize muti, man rokas no pakaļas augajā. Nu tā, ka es tomēr to darbu nemācēju tā darīt, un visi tie celulīti, ko es krāsoju, viņi pēc tam bija jāizmet. Nu, tas tā. Es zināju, ka es gribēju mācīties ārpus Latvijas, tas man bija vienmēr bija skaidrs, ka es gribēju iziet no šīs mazās, šaurās, nelielās telpas, kas šeit. Es gribēju mācīties tādā vietā, kur ir vairāk to cilvēku un plašākas tās, es neteiktu, ka domāšana, bet plašāka tā cilvēka, kur vairāk cilvēku no dažādām kultūrām sanāk kopā. Un es domāju, varbūt mācīties Pēterburgā psiholoģiju, bet man nebija pietiekami stipra matemātika, lai iekļūtu tādā psiholoģijā. Un pēc tam es mēģināju stāties vēstures fakultātē
Maskavas universitātē, jo viņam bija etnogrāfijas nodaļas, kā etnogrāfija gribēja mācīties. Bet es netiku iekšā, jo tur bija, es stājos kopā visiem padomju savienības tiem cilvēkiem, tur bija uz vienu vietu 20 cilvēki. Un tev bija jāraksta sacerējums krievu valodā, man tā krievu valoda nebija tik stipra. Un es nenoliku to eksāmenu un atgriezos atpakaļ un atnācu uz Rīgas universitāti un domāju, nu kā tad cilvēks var tikt tajā Maskavas universitātē iekšā? Un viņi teica, vai mums ir eksāmens rītā sākās uz filozofijas fakultāti, nacionālajie kadri. Jā, tas ir, tā ir tāda jaunības inde, jā, eksistenciālisms ir, es arī biju aizrāvusies. Ļoti grūti neaizrauties. Tā ir tā kā, nu, nevis, es neteiktu inde, es gribētu teikt kokaīns. Atkarība izveidojās no eksistenciālismu. Bet, principā, godīgi sakot, es neko neatceros no tā, ko es esmu mācījies. Es esmu tikai pateicīgi savai filozofu izglītībai. Nu, es detaļas neatceros, bet tā, ko es esmu mācījies, ir tas, kā formulēt savu viedokli un kā uzdot jautājumus un kā skatīties uz realitāti kritiski. Tāda ziņa, ka viss, kas tev tiek dots priekšā, tiek dots nevis tā kā absolūtā nelaužāmā īstenība, bet kā īstenība, kura jāuzdod jautājumu. Nu tā. Nē, nu es nekontrolēju realitāti, es kontrolēju tikai to, kā es viņu izpaužu savu viedokli par šo realitāti. Tāpēc, ka nu, kontrolēt realitāti, tas nozīmē, ka tu cilvēkiem saki, ko darīt vai kā, un tā jābūt ir, man liekas, ka maisvēmniece lielāka kontroliera nekā, teiksim, režisors, jā. Bet animācijas režisors tiešām ir, nu, control freak, jā, nu, kad mēs animatori, ja es pati rakstu savu stāstu, es pati animēju, es pati dizainēju tie mani tēli, ko es radu. Tas tā visa pasaule, ko es radu, tā es viņu radu, bet tai pašā laikā man īsti nepatīk tas kontrols līmenis, ja, ka tu zini no paša sākuma līdz beigām, ko tu darīsi. Un es atstāju šo improvizācijas elementu iekšā savos darbos. Es nestrādāju no storyboard, ka, nu, principā animācijā tas ir likums esot tāds, ka jāstrādā no šiem kadrējumiem, kur viss jau ir izdomāts iepriekš, lai tikai dievu dēļ tu kaut kādu lieku darbu neizdari. Ja tas darbs tomēr ir liels, nu, lai vienu sekundu uztaisītu ļoti daudz, zīmēm tur jāiegulda. Un es mēģinu atstāt tomēr to improvizācijas elementu iekšā, jo man nav, piemēram, šis akmiņ manās kabatās, es uzrakstīju scenāriju, es viņu ierunāju, un pēc tam, kad es sāku strādāt, man nebija, es īsti nezināju, kādi tie tēli būs. Un tad katru reizi, kad es piesēdos klāt, es šķiru tikai 3 minūtes uz priekšu. Un tad es šo nu, improvizēju tos tēlus, kas man tādī brīdī galvā bija, tas arī gāja iekšā tajā. Tā kā ir šī kaut kāda neziņa, šaubas, nu, radošās mokas, jā, kas nu būs, es nezinu, kas būs, es nekontrolēju šos tēlus, jā. Tie tēli dažreiz paši saka, ko viņi grib darīt, nu tā. Bet principā, jā, animācija tā ir diezgan liela, nu, kontroli par to, ko tu rādi. Bet tieksim, attiecība, filozofija un animācija, ja, un ja es vienmēr saku, tā kā, tas ir tā kā brāls un mās vai laulāts pāris, ja viņi tomēr ir tā kā doma, nav mums tik tālu viens no otra, viņi tā kā domāt viens otram, jo abi strādā ar abstrakcijām. Nu, atkarībā, protams, cik lielā mērā gan filozofija, gan animācija var aiziet abstrakcijās, bet tomēr tā ir abstrakcija. Zīmējums, tēls, tas ir simbols vairāk kā psiholoģiska realitāte, psiholoģisks tēls. Teiksim, es īsti filmā neaizrāvos ar faktiem, jo man fakti neliekās, ka, teiksim, sarindotu faktu, no faktiem neveidojās ne patiesība, ne stāsts. Nu, man tā ir, akmiņ manās kabatās, tā ir mana personīgā patiesība, kura atklāja mani vairāk nekā visus citus, kas tajā stāstā iejaukti. Un, teiksim, man nav ne bailes sevi atklāt, ne arī kaut kādu iebildumu sevi atklāt, jo, principā, es uzskatu, ka mani viss uzreiz tā nevar atklāt. Nu, kad ir tie kakti, ja, kuros pat es iekšā īsti netiek šie zemapziņas kaut kādi okeāni, kas ir tie zemtās istabas, ko es varu cilvēkos, kurš cilvēkos, kurā es varu ievest.
Bet radinieku vārdi bija īsti? Mainīti. Mainīti. Jā, nu kā tad tā, ja tā nav mana, teiksim, mans vārds nebija mainīts, bet tā radinieku vārdi bija mainīti, jo es, piemēram, varu izbraukt, es varu iesēsties lidmašīnā no Latvijas aizbraukt, bet viņiem tajā dzīvoju, jā. Ne, kāpēc es par to atklātību jautāju, dažkārt jau tieši aiz, nu, aiz tādas atkailināšanās arī var paslēpties, kā aiz maskas. Un, nu, ja cilvēks nofotografējas kails, tas nevienmēr ir viss atklātākais un godīgākais portrets. Tāpēc es arī par to runāju, par faktiem, jā, bet fakti man neinteresē, bet man interesē šī personīgā patiesība, ko es mēģināju tanī brīdī, kad es rakstīju šo scenāriju, atklāt pēc iespējas godīgāk. Nu, protams, ar manu to pasaules skatījumu, ar ironiju un sarkasmu, kas man, ko, no kuras es aizbēgt nevaru, un tieši pašu to, nu, paškritika, ne, nu tā, nu tāda pašironija. Bet, bet es gribēju atklāt to sevi. Nu, protams, kad vai izdodās vai ne, bet es nedomāju, ka, teiksim, es atklātu visus faktus, ka šie fakti būtu tie, kas atklātu patiesību par mani. Nu, man 15 īsfilmas ir. Un tad es varētu taisīt īsfilmas ar aizsvietām acīm, turpināt viņas taisīt, jā, nu, nu, un tā turpināt, un labāks, arvien labāks varbūt būt, bet man gribējās izaicinājumu. Man gribējās uztaisīt kaut ko, ko es nezinu, kā taisīt filmu. Un pilnmetrāža filma, tā ir, tas ir tas izaicinājums. Pirmkārt, tas ir izaicinājums, tāpēc, ka tā ir gara forma, un teiksim, es zinu, kā piesaistīt skatītājs 3 minūtēm, labus 12 minūtēm, varbūt 20 minūtēm. Bet kā piesaistīt skatītāju uz 90 minūtēm, nu tā ir, tas ir izaicinājums, kā tu viņu var piesaistīt to uzmanību un noturēt šīs 80-90 minūtes. Tas man likās izaicinājums. Un otrs izaicinājums, protams, pats lielākais ir, kā savākt finansējumu šādam pasākumam, jo tas arī nav vienkārši. Jā, visi filmi tur ir, nu, teiksim, es pastrādāju 4 mēnešus, sakrāju naudu, un tad uztaisu īsfilmu 2 mēnešos, nu tā, apmēram, jā. Vai arī atrod kādu ieinteresētu producentu, kurš iegulda savu naudu vai atrod naudu īsfilmām. Bet garākai filmai tas ir tā kā sarežģītāk. Un, nu, un tad es teicu, es gribētu uztaisīt pilnmetrāžu filmu, un par ko? Nu, un tad ir šī tēma depresija, jā, nu, tā ir tā kā akmens kurpē, jā, nu, grauž. Kad tā ir, tā tēmas es izvēlos tās, kuras ir, nu, kuras mani nodarbina, kuras sēž manā galvā, un man nodarbina, teiksim, tēma, seksa tēma, man nodarbināja ar zubārstu tēmu, vai, teiksim, ārstu tēmu, jā, vai kas mani nodarbina, jā, tādī mirklī. Nu, un tanī laikā man nodarbināja šī tēma, kāpēc man tādas domas ir par pašiznīcināšanos, kāpēc man šīs tā kā uzmācīgās domas, un viņas iet pa manu galvu, kāpēc tas tā ir. Un man likās arī diezgan smieklīgi un ironiski tas, ka, nu, teiksim, man patīk dzīvot, man ļoti patīk dzīvot, man patīk izbaudīt šos mazos momentus, piemēram, tēju, izbaudīt sarunu ar jums, jā, vai saules gaismu, vai, nu, vai, teiksim, nu, iet pa ielu, izjust savu ķermeni, man patīk, es to baudu. Bet pašā laikā ir šīs uzmācīgās domas, un nekās absurdi diezgan, kā tas tā var būt. Un tad es sāku rakstīt scenāriju ar to, kādā veidā, tad, nu, es taisītu šo pašnāvību vai netaisītu. Un tad man likās diezgan tāda, nu, melnais humors. Protams, ka pašās beigās, tad, kad bija jāgriež tā filma īsāka, jāsaīsina, jo tomēr tā bija problēma, ka bija pišķi pa gar 93 minūtes, mēs viņu saīsinājām līdz 88. Un tad tas gabals, tas par to pašnāvības domu riņķošanu, tas kļuva daudz, daudz īsāks. Un tā. Bet tas ar to tas sākās. Un tad sāku šķetināt šo pavadienu, no kurienes un kādā veidā, kā tas varētu būt un kāpēc manā ģimenē tā ir šie jautājumi, uz kuriem īstenībā es nedodu atbildes, jo tādu skaidru atbilžu, es neesmu eksperts vai speciālists, lai es varētu tā droši un autoritatīvi pateikt, šeit ir tāda atbilde, ja, un dariet to, un tas tā arī būs, es tādu atbilžu man nav.
pašnāvības domas ir slimības simptoms? Man, nu, man tas ir tā kā mana ikdiena, jā, bet, teiksim, tad, nu, tas ir, es neuzskatu, teiksim, sevi par garīgi slimu, jā. bet tad, tiklīdz tu iemenies par pašnāvības domām kādam ekspertam, tad tevi momentā ievieto psihiatriskajā slimnīcā. Bet tas bija padomju laikā? Nu, es nezinu, ka es neesmu bijusi nepadomju laikā, tā kā es nezinu, kas tagad būtu. Man iedod droši vien tā sauja tabletēm. Mm. Bet, nu, man liekas, ka jebkuram, nu, tā, es tā īsti negribu teikt, bet man liekas, ka jebkuram saprātīgam cilvēkam, kurš paskatās uz āru un paskatās sevī, nu, tomēr ir šī doma par nāvi vai par iespēju kontrolēt savu nāvi. Nu, tikai cik viņa dzīvi aiziet tā doma. Tie zinātnieki vienmēr kaut ko izdomā, vai nu, zinātnieki vai cilvēki, kas pēta lietas, pētnieki, ja, viņi vienmēr kaut ko izdomā, izpēta, piemēram, vīns ir vienu dienu labs, dzert glāzi dienā, tad nākošā pēc mēneša tas nav atkal labi dzert glāzi dienā, ja, nu, kaut ko vienmēr izdomā un izpēta, un arī par tām it kā psihiskajām slimībām vai novirzēm, arī vai tā ir. Vai tā ir slimība vai nav slimība, jā? Vai kas ir slimība un kas tas tāds nav. Es taču nesen lasīju rakstu, nu pat kā pirms nedēļas, kad arī bija grupa zinātnieki, bija pētījuši, kādas ir kultūras atšķirības, nu, šizofrēnijai. Vienmēr cilvēki dzird balsas, jā. Un izrādās, ka rietumniekiem balsas vienmēr ir ļaunas. Tāpēc, ka mums rietumos visiem ir izstāstīts, ka dzirdēt balsas, tas ir slikti, ka tas tā ir slimība. Vai vienkārši tas, ka nu, nav normāli dzirdēt balsas. Ja? Un teiksim, valsti tādās trešās kārtības valstīs, ja, kā Indijā vai Āfrikā, ja, šīs balsas izrādās ir ļoti labdabīgas. Tā kā manā filmā šī sievieta, vecā sieviņa dzird mūziku. Un šīs balsas, teiksim, Āfrikas sievietei stāsta, kā gatavot to ēdienu un kaut ko saka, to atkal pa daudz sāli pieliki klāt, jā. Un tad tu domā, vai tad tādas balsas, ja viņas nav ļaunas un tu viņas dzirdi, ko tās balsas nozīmē, jā, vai viņas tev pāri nedara, jā, vai viņas tikai komentē tavu dzīvi. Arī bija TED, vienā no TED Talk bija jauna sieviete no Anglijas, kuras man atstāja arī iespaidu uz mani, viņa stāstīja savām attiecībām ar savām balsīm, ka vienu dienu viņa iestājās koledžā un jauna, 19 gadi, viņa bija liels stress un pēkšņi viņa sāk dzirdēt balsas un balsas tādu nepārtrauktu komentāru sniedz, ka nu, viņa iegāja klasē. Viņa apsēdās, viņa izvilka savu burtnīcu ārā, viņa sāka rakstīt, nu šis komentārs. Nu un tad viņa tā sausījās, viņa saprata, ka tās ir balsas, un tad viņas tās balsas kādas nedēļas divas komentēja, un tad trešajā nedēļā sāka viņai likt darīt lietas, nu nevainīgas lietas, noliec karotīti šeit, paņem noliec roku šeit. Nu, pēc trijām nedēļām sāka palikt ļaunākas un ļaunākas. Tas ceļojums viņai bija tāds, ka viņa nevis tā vietā, lai ņemtu zāles un cīnīties ar šīm balsīm, viņa pagriezās pret šīm balsīm un sāka viņām vaicāt, ko jūs gribat. Un šīs balsas galu galā pēc kāda gada atklāja, ko viņas grib. Izrādījās, ka viņai bija traumatisks notikums bērnībā, ko viņa neatceras. Un šīs balsas gribēja, lai viņas zina par šo notikumu. Un tagad viņiem balsas nav, viņi sakārtojas sevi. Tā kā, nu, no vienas puses, jā, nu, es negribu teikt, ka, nu, ka cilvēkiem visiem jātiek galā bez jebkādas palīdzības, kad visiem ir jācīnās ar pašiem uz savu roku, savām balsīm, jā. Nu, es nezinu, vai tā es varu gluži apgalvot, jo tomēr tas tā ir tāda bīstama lieta, jā. Un nekurš katrs cilvēks ir spējīgs sevī ieskatīties, un nu, izanalizēt un saprast visu tā, lai varētu sevi sakārtot. Nu, vai dzīvot ar, teiksim, šīm depresijas sāpēm vai ar balsīm sadzīvot vai kā. Tā kā, nu, nezinu, tas tāds jautājums.
Jā, nu, es nezinu, piemēram, Ņujorkā to var redzēt, kas notiek, kad nav cilvēks, teiksim, sociālais tas tīkls, ja, kas satur, kas, teiksim, ja tev nav naudas, ja tev nepaņems psihiatriskajā slimnīcā, tā, un kas notiek tiem cilvēkiem, kas, kam ir problēmas un kuriem nav šīs naudas, ja viņi paliek uz ielas. Un tu es viņus redzu, visi redz viņus, tas ir, nu, tu redzi, kas notiek. Nu, ilgi, protams, viņi nedzīvo, bet, nu, tā, pārāk ilgi, bet tu tajā laikā viņi staigā pa ielu un runā ar balsīm. Un dažreiz bīstam, un dažreiz nebīstam, un dažreiz kaitīgi, dažreiz nekaitīgi. Nu, es nezinu, man tādas arī atbildes uz tādu, kas, nu, kas būtu lielāks ļaunums, kā ārstēt vai neārstēt, tas man atbildes uz tādu jautājumu nav, teiksim, manā gadījumā. Es arī nezinu, es, piemēram, nelietoju nekādas zāles, un es nelietoju tāpēc, ka man šķiet, ka es tieku galā ar to, kas man uznāk pagaidām, bet es arī zinu, ka es staigāju uz tādas, nu, tādas, tās virves, ja, un tā ir tāda balansēšana, vai es kritīšu vai nekritīšu, jo tad ir bieži vien tā, ka, nu, domas paliek arvien uzmācīgākas, ja, un es viņas atzīstu, es viņas pieņemu, ka tādas ir, un es viņas nekratu nost, jo man liekas, ja viņas kratītu nost, viņas atrastu veidu, kā nonākt līdz manīm. Bet es domāju, ka tas, ko es daru, tas ir diezgan bīstam, man pašai, ne citiem, bet man pašai. Ir bail? No tā, ka, man nav bail. Ka varētu izdarīt pašnāvību. Nē, nu, es jau par to domāju, katru dienu nav tāda mirkļa, ka tu nedomāji. Man nav bail. Man tikai ir nevis žēl, bet es, nu, raizējos par cilvēkiem, kas ir man pieķērušies. Ka viņiem tas būs nepatīkami, ka viņiem tas nepatiks. Ka viņus tas sarūktinās, ja, jo principā man ir, nu, var dzīvot, var nedzīvot, nu, tā apmēram, ja, nu. Bet ir jau dažādas kultūras, kurās, nu, pašnāvība ir tik atzīta kā ļoti normāla rīcība. Nu, kā Japānā, jā, tas ir goda rīcība, bet viņiem ir liela problēma tagad ar pašnāvībām, jo tā kā nav šī nolieguma, nav šī aizlieguma, nav grēks taisīt pašnāvību, tas ir gods, ja. Nu, tad cilvēki taisa šīs pašnāvības un sabiedrība zaudē ar to kaut ko. Tomēr ir, tas ir talantīgi cilvēki, jauni cilvēki, aiziet bojā ne par ko. Un tur ir tā, nu, tā pašnāvības kults viņiem mazliet kož dibenā. Nu. Jums kādreiz lausta sirds, jā. Nu, ir bijis taču tāds gadījums. Nav, jā, ļoti laimīgs cilvēks, bet kad ir tā, ka salauž attiecības, ne, ar nomirst, kā, jā, nu, protams, jā. Un arī tā sāpes uznāk tādiem viļņiem, jā, un tad tas vilnis, kad uznāk augšā, un tu nevaļi pāpot un domā, nu, ka varētu to vienu tableti iest, un ka tiktu cauri tam vilnim, jā, nu, tas tā kā dzemdību sāpes, jā, nu, trausmīgi sāp, jā, un tas jau arī, cik tur saka, uz tiem katriem kopā nodzīvotiem mēnešiem, diviem mēnešiem, laikam viens mēnesis uz ciešanas, kamēr tu tiec vaļā, vai, nu, kaut kāds tur tā formula ir, jā, un tu domā, vai es varētu vienkārši aizmigt uz tiem 10 mēnešiem, jā, un pamosties pēc tam, ka tie 10 mēneši garām. Es nezinu, kāpēc mēs esam tā, nu, kāpēc mums attiecības salaušana tā sāp, jā. Nu, tā sāp tā ir, jā. Bet, nu, teiksim, nu, Amerikā arī gribētos tā, lai viss ir vienkārši, jā, lai, nu, lai nesāp, jā. Tā kultūra arī tāda, lai viss ir vienkārši, lai nesāp. Bet tas nav tas galvenais iemesls, kāpēc dzer tik daudz savu zāļu. Tas ir tāpēc, kad ir šīs farmaceitiskās industrijas lobijisms, jā, tas ir, tā ir naudas, tā pelnīšanas, nu, industrija, jā, un viņi tevi pārliecina par to, ka šīs sāpes, ko tu jūti, ka tev, teiksim, vīrs ir miris vai mīļākais ir pametis, jā, ka tev ir jādzer šīs tabletes, jo nav normāli ciest. Viņi tev pārliecina reklāma, viena reklāma, pakaļ otrai reklāmai, kur, lai tu vēl skaties
vilcienā, subvejā, autobusā, visur šīs reklāmas tev un tev stāsta par to, ka šīs sāpes nav normālas un ka tev jāiedzer šī tablete un kas tev atvieglos savu dzīvi. Un nu, cilvēki mēģina un izskatās, ka tas strādā un viss ir kārtībā. Es uzskatu, ka man šīs sāpes, kas uznāk divreiz gadā uz tām sešām nedēļām, ka tās mani, nu, tā grūti teikt, bagātina kā cilvēku vai padara mani cilvēcīgāku cilvēku. Nu, tas ir, nu, varbūt mani bagātina kā mākslinieku vai, nu, kā teiksim, redzēt to pasauli ar vairākām šķautnēm, kā tikai to laimīgo šķautni. Es vienmēr stāstu par to, nu, par to O. Henry stāstu, jā, es esmu viņu vairākas reizes stāstījusi, bet par to viņam bija tāds stāsts par kramplās, kas uzlauza seifus. Un viņ, tam seifam tajā laikā, tas O. Henry laikā, bija tā, tas riņķis, jā, kas jāgriež, jā, un tur tā numuru kombinācija, jā, un ja tu nezini to kombināciju, tad tu nevar atvērt, protams, to seifu. Bet ja tu noņem nost to sistēmu, ja, un ja tu norīvē ādu saviem pirkstiem un pieliec klāt, tad, kad pareizais, kad tu, kad tā, tas riņķis slīd pareizam numuram pār, tad tu sajūti ar saviem nobrāstajiem pirkstiem, sajūti vieglu klikšķi. Un tad tu uzzini pareizo kombināciju un esi spējīgs to atvērt. Un tas ir tas, ko es jūtu. Tas ir tas, kāpēc es nelietoju tabletes, lai es sajūstu šo klikšķi. Bet, nu, tas, nu, vai kurš katrs gribētu noņemt ādu saviem pirkstu galiem, vai tas ir katram? Nē, es pilnu sev netaisīju, man nevajag sev palīdzēt ne ar ko, jā, nu, tas nav, es netaisu filmus, lai sev palīdzētu, man tas neinteresē, nu, ja es sev palīdzētu, es varbūt nopirku pudeli vīni, tā arī pašārstēšanās, jā. Es vairāk, es nezinu, es pat tā īsti par palīdzēšanu arī citiem nebija domājis. Es biju vienkārši domājis kā tādu, nu, plašāku izmestu manu domu, manu skatījumu, nu, tajā domu noosfērā, ja, tajā, nu, kur tās domas tiek mainītas un apmainītas, teiksim. Domas jau nerodās no tukšas vietas, nu, viņš rodas no tā, ko tu esi lasījis un kas, nu, lasījis, redzējis, ja. Un arī manā gadījumā šī filma netapa pilnīgi tukšā vietā. Nu, tomēr ir, es domāju, ka Latvijā šī filma nebūtu tapusi, jā, tāpēc, ka Latvijā nav tradīcija atklāties, un Amerikā šī tradīcija ir tāda. Tur ir vesela literatūra šīm, ar, nu, kā cilvēki stāst par savām dzīvēm, un diezgan atklāti, jā. Un nebaidās tā kā Latvijā atklāties. Bet es arī stāstīju par šo ģimenes stāstu un depresiju, nu, pirmkārt, lai parādītu, kā es uz to skatos un to manu pasaules redzējumu, bet arī, lai it kā normalizētu šo sarunu par depresiju. Kad, nu, nā, kad tas ir, nu, tas ir normāli, tas runāt par to. Bet es tā nebiju specifiski domājis, ka tas varētu kādam specifiski konkrētam cilvēkam palīdzēt, es tā nebiju par to. Tik, nu, tā paredzējusi. Bet tad, kad mēs viņu rādījām Karlovi Vari, man nāca klāt bieži jaunas meitenes. Nāca klāt gadiem 17, 18 un teica, tas ir mans stāsts. Tas ir mans stāsts, tikai es, tas ir mans stāsts, kur es tagad esmu, ja, un es īsti nezināju, kā tas būs vēlāk. Nu, un es stāstu to no tā, no viņu nākotnes. Un viņas redz, kad ir iespēja. Nu, izdzīvot šīs, nu, sāpes, šīs mokas, jā, un iespējams arī dzīvot, un iespējams arī uzplaukt un radīt. Ir tad lieta kā normāli cilvēki? Es esmu dažu satikusi.